Šīs pārmaiņas pārsvarā skars darbiniekus. Viņiem būs jāpamaina attieksme, jākļūst elastīgākiem. Iespējamas darba vides pārmaiņas, bet iedzīvotājus nekādā veidā šie lēmumi neskars. Tā vakar Latvijas televīzijai sacīja neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadītāja Liene Cipule. Un kā solīts, šodien ar reformām iepazīstināta plašāka sabiedrība. Ir vietas, kur tiks samazinātas amata vietas, taču mērķis nesot kādu atlaist. Darbiniekiem piedāvāšo darbu dienestā līdzvērtīgā amatā. Ja pusmiljonu vērta brigāde izpilda vienu izsaukumu divās dienās, vai jums šķiet, ka nodokļu maksātāja nauda ir novirzīta atbilstoši, un vai šo pusmiljonu mēs nevarētu novirzīt kādām citām vajadzībām Latvijas iedzīvotājiem? Galvenokārt pārmaiņas skars Latgales reģionu, bet ne tikai. Tā kā turpmāk darbinieka darba vieta būs nevis viens lokalizācijas punkts, kur bāzējas neatliekamā palīdzība, bet gan lielāka reģionālā struktūra vienība, nāksies doties izsaukumos uz plašākām teritorijām, un daļai darbinieku līdz ar to mainīsies arī tas, cik tuvu vai tālu viņi dzīvo no savas darba vietas. Arī naktīs dežūrēs mazāk brigāžu, un vēl arvien vairāk veidos divu, ne trīs darbinieku brigāžu. Vai tas ir pareizi, vai drīkst strādāt divatā, vai varam strādāt divatā? Jā, varam strādāt divatā. Mēs esam ļoti tāda valsts, kur ir ļoti daudz brigāžu nodrošinājums trīs cilvēku sastāvā. Pretēji citviet pamat brigāžu sastāvs tomēr ir divi cilvēki, jo neatliekamā medicīnā ļoti, ļoti svarīgs princips. Tās ir četras rokas, kas ir ārkārtīgi būtiski, lai varētu pilnvērtīgi nodrošināt palīdzību pacientam. Satraukums par pārmaiņām ir veselības un sociālo darbinieku arotbiedrībā. Brigāžu skaita samazinājums naktīs varot radīt riskus. Jo mazāk brigāžu, jo lielāks risks, ka brigāde nepaspēs atbraukt laikā. Jo mazāk cilvēku brigādē, jo viņiem grūtāk sniegt smagos galdījumos, kvalitatīvus pakalpojumus, jo lielāks slodze viņiem pašiem, jo lielāks apdraudējums arī pacientam. Diemžēl. Nākamnedēļ dienesta vadība plāno tikšanos ar arodbiedrību pārstāvjiem un attiecīgi pēc tās darbiniekus, kurus skars pārmaiņas, informēs par piedāvātajām izmaiņām darba līgumos vai piedāvātajām vakancēm. Kopā tiks mazinātas ap 70 amatu vietas. Tiesa, daļa no tām ir ilgstoši vakantas. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.